drošība. Nu re, interneta alfabēts ir pabeigts. Hurā! Lelde būs ļoti priecīga par šādu dāvanu. Bet mēs to ir pat jūs, dārgie draugi, pastāstīsim, kā mums gāja. Mācieties droši kopā ar mums aiziet. Jo, interneta alfabētā vārds ar burtu J. Zini, es zinu mēles mežģi, kurā visi vārdi sākas ar burtu J. Klausies un mēģini atkārtot. Jautrais jenots ješka, jautri jautrojas Japānā. Un tagad daudz ātrāk. Jautrais jenots ješka, jautri jautrojas Japānā. Jautrais jenots ješka, jautri jautrojas Japānā. Ha, patika? Fū, tā jau var pavisam mēli izmežģīt. Bet tu taču nedomā, ka ar burtu J interneta alfabētā rakstīsim vārdu jenots. Nē, nē, tas jau bija tikai mēles mežģis. Skaidrs, ka vārdam jenots vietas interneta alfabētā nav. Ķeramies pie darba. Un zini, man liekas, ka ar burtu J derēs viens vārdiņš – joki. Joki! Nu jā! Es zinu, Vaifī, ka tev ļoti, ļoti, nu ļoti, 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 ļoti patīk jokoties. To jau tu man stāstīji. Bet Leldei būtu jāzina trīs lietas. Ja jokojamies internetā, tad tā, lai nesāpinātu citus, neaizvainotu citus un neapmelotu citus. Tas arī viss, jo jokoties nav nekas slikts. Bet jājokojas, domājot ar galvu un domājot par citiem. Nu, kā tam var nepiekrist? Nu tad, joki, aiziet!